Labdien, cienījamie deputāti, vispār šie pūkstens 16:00 un aicinām to sākt mūsu šīs dienas ārkārtas sēdi. Tātad darba kārtībā mēs sagatavot 5 jautājumi, kas arī vakar tika izsūtīti, tā kā, protams, ka mums nolikums neparedz mainīt darba kārtību, tad es lūgtu balsojumu apstiprināt darba kārtību. Paldies, darba kārtība apstiprināta. Pirmais darba kārtības jautājums mums ir par grozījumu salds nodokļa 2014. gada 29. septembra lēmumā par salds nodokļa pašvaldības maksas pakalpojumu apstiprināšanu. Tā situācija tāda, ka mēs pirms tam domas sēdē esam stiprinājuši, bet gala jau no maksas, kurā ir iekļauti jau komunālajie pakalpojumi, bet tā kā tur plānotais līgums no mums ir par lielākām platībām, tad viena no opcijām, ko arī šis vērtētājs vērtējumā bija līdzis, mums maksas bez komunālajiem pakalpojumiem, bet mums viņš nebija apstiprināts domas sēdes lēmumu, tā kā līdz ar to vienkārši viena no vērtējuma pozīcijām, kas ir tikai no mums maksas bez komunālajiem pakalpojumiem, ir atsevišķi, tad pirmais, otrais stāvs ir 2 eiro, tas ir pa kuldīgs 3, un trešais, ceturtais ir eiro 60. Tad mēs atsevišķi tātad apstiprinām šādu, un uz tā pamata arī tad, ar tehniku varēs liekt līgumu par šādu summu, plus arī komunālo maksājumu pēc skaitītājiem. Vai deputātiem ir jautājumi? Ja nav, lūkums balsojuši par. Paldies, vienums vienbalsīm. Otrais darba kārtības jautājums ir par grozījumu salds nodokļa 2015. gada 3. aprīļa lēmumā par atvieglojumu piešķiršanu telpu no mūsu maksas salds nodokļa pašvaldības iestādēs, pagasts pārvaldēs un aģentūrās. Tas arī ir saistīts ar šo pašu kuldīgas 3 un tehnikumu plāniem un šī brīža darbība. Un tā kā tas apjoms ir gana liels, kas mums atvieglos arī varbūt atsevišķi darbinieks noslodzis, tad arī papildināt mums tam pieņemto lēmumu, ka valsts izglītības iestādē mēs arī piešķiram 20% atlaidu mūsu no mums maksā. Vai deputātiem ir jautājumi? Deputāti ir rūda, kāpēc tieši 20%, varbūt 10 vai 30? No 20 labāks skaidrs ir. Nē, mums bija... Mums bija tikšanās ar tehniku vadītāju, viņai ir, protams, ir plānotais budžets, un tad mēs arī skatījāmies, protams, lai tas ļoti neapgrūtinātu, un šis pasākums ir būtu... Jūs varētu samērojums, jā? Jā. Paldies. Jā, tā vairāk nav, tur lūkums balsojuši par. Paldies, lēmumu pieņems. Trešais darba kārtības jautājums par pašvaldības dzīvokļu īpašumu Lielpils 3 jaunums un uz pircēju noteikšanu nomaksas pirkuma līgumas slēgšanu un ziņotājs ir Valdis Dīriņš, kā mums jau esi lūdzu valdu. Jā, labdien, kolēģi! Tātad sagatavotais lēmuma projekts ir sadarbībā tāpēc ar jaunu un šķietas apvienoto pārvaldi. Lietas būtība lēmumā ir izklāstīta. Tātad šī gada marta sēdē novada doma pieņēma lēmumu atļaut Jaunatriju pagasta pārvaldē atsevināt pašvaldībai piederošo dzīvokli Lielpļavas 3 Jaunatriju pagastā. Tātad šī gada maijā apvienotā pārvalde ir izsolījusi minēto dzīvokli. Tātad uzvarētājs ir privāta persona, nosolījis par šo dzīvokli summu 1670. Atbilstoši izsoles noteikumiem ir veicis pirmo iemaksu par nosolīto summu, tātad 20% apmērā, kā arī izteicis vēl minēto dzīvokli, ko viņš ieguva īpašumā izpirkt 5 gadu laikā. Līdz ar to ir sagatavotais lēmuma projekts apstiprināt pašvaldības tātad izsolītā dzīvokli Lielpļavas 3 Jaunatriju pagastā izsoles uzvarētāju, par to atzīt šo te privātu personu, kas uzvarēja izsoli, slēgt pirkumu līgumu atbilstoši ar izsolē no izpildītajiem nosacījumiem un pilnvaru apvienoto Jaunatriju šķietas pagasta pārvaldi, vadītāju, teiksim, pašvaldības vārtā, slēgt pirkumu darījumu līgumu uz nomaksu un nostiprinājumu lūgumu parakstīt priekšu zemzīrāvotu. Paldies vēl par ziņojumu, bet deputātiem jautājumu, ja nav lūgumu pasaukuši par. Paldies, lēmums pieņems. Un ceturtais ir tāda pašo vietu lēmums, tikai par nekustomu īpašumu iedas lūgumu pagastā lūdzu valdī. Jā, domas vadītājs jau pareizi minēja, tātad vēl vienu notikus izsolus pašvaldībai piederošo dzīvokli. Ir nekustomu īpašumu iedas lūgumu pagastā, tieši tāpat lūgumu pagastā ir notikusi izsola. Šajā gadījumā tātad izsoli ir minējusi juridiska persona, tātad nosolījusi summu 7820.
Saskaņā ar izsoles noteikumiem juridiskā persona tātad ir nomaksājusi visu izsolē nosolīto summu. Līdz ar to novada domē ir jāpieņem lēmums, lai apstiprinātu šo te izsoles uzvarētāju juridisko personu un deleģētu Luteriņu pagasta pārvaldes vadītāju slēgt pirkumu līgumu un arī tiesības pašvaldības vārdā parakstīt nosodinājumu lūgumu zemes grāmatā. Paldies! Paldies, valde, deputātiem jautājumu! Ja lūgums balsotuši par, paldies, lai mums pieņemt. Un tagad mums deputātiem spēdējais pītais jautājums par grozījumiem saucamā doma 2014. Gada 6. Decembra lēmumā par projektu savas pilsētas centra iekšējiem apkaceļiem pieglojušās teritorijas virtualizācijas pieteikumu zinātājums attīstības nodarbs vadītāji Gīna Kūdu. Jā, minētais lēmuma projekts ir saistīts ar Centrālās finanšu līguma aģentūras norādījumu, ka nepieciešams veids precizējums iepriekš pieņemtajā lēmumā, un tas ir saistīts ar likumu par valsts budžetu 2019. Gadam, un tas tieši saistīts ir ar kreditēšanu un kredīta iespējām neatiecināmām izmaksām. Un lēmuma projekts ir būtu papildināta ar punktu, ka, ja netiek saņemts kredīts pilnā projektā, norādītajā apmērā, tad neatiecināmās izmaksas tiek sauktas no pamatbudžeta līdzekļiem. Mēs gribētu piebilst, ka mums kopējās projekta izmaksas ir 2,9 miljonu, un neatiecināmās ir 208 tūkstoši. Un ņemot vērā par to, ka mums ir pieejams gan avans attiecināmajām izmaksām, gan avans attiecināmajām, gan arī kredīts attiecināmām izmaksām, tad ir ļoti taustāmā veidā, kas nekādā veidā neaprūpinās pašvaldības budžetu. Paldies, viena par ziņojumu. Tad skaidrs, ka valsts šobrīd pārapdrošinās visādos veidos, mazliet un nekorekti ir, bet tādī situācijā, protams, ir normālā veidā dabūsim kredīta attiecinājumam izmaksām naudas plūsmai un pašvaldību budžetām apgūtinājums nekāds nebūs. Tā kā mēs, protams, ejam uz priekšu un tad pēc šī pēdējā labojuma arī tiks noslēgts līgums ar cefu un projekts tiks realizēts. Tad Indrūda, man ir jautājums, vai tā informācija, kas bija pašvaldības mājas lapā par to, ka domas priekšsēdētājs un savu zemnieks parakst līgumu par šo projektu, vai tā nebija pārsteidzīga, kur tad nebija lēmjām, ja viss jau ir parakstīts? Tātad līgums... Publicitāti ir nodrošināt, ka mums vēl te kaut kas jālēma māja. Mēs taču viss jūs izdarīt. Tātad līgumu neviens likums vai ierobežojums šobrīd neliedz to parakstīt. Un, protams, ka mums katru dienu ir svarīgi, lai mūsu pašu būvnieks varētu to sākt gatavoties un kārtot dokumentāciju un varētu plānot savu darbu. Un šīs ir, protams, pēdējās korekcijas, kas īsti ietekmē, bet to visu procesu neietekmē. Nu, es domāju, ka tā ir absolūti nekorekta rīcība gan pret būvnieku, gan arī pret deputātiem. Nav, ko mums saukt uz ārkārtas sēju, pieņemt lēmumus par lietām, kuras jau domas priekšsēdētājs sen ir izlēmis. Kāpēc mums te jānāk vēl par kaut ko jābalso? Tur taču viss ir izdarīts. Kāpēc mēs te precizējam, mēs pat summu neesam ierakstījuši. Mēs garantējam no pašvaldības budžeta 3 gadu periodā. Pat neminot summu, labi teikt, Inter runājot pieminēja tos tūkstošus, kāpēc mēs neierakstām šeit, cik par kādu naudu, tad mēs kaut galā garantējam. Tas ir jau pilnīgi vienalga, bet ir 200 tūkstoši vai tas ir pusmiljons. Pašvaldībai naudas ir kā spaļu un mēs varam pieņemt ir kādas lēmumus, mēs ir ko varam parakstīt. Mēs varam par to publiski paziņot, ka mēs lūk esam parakstījuši līgumu. Nu, manuprāt, tas ir nekorekti gan pret uzņēmēju, gan arī pret deputātiem. Paldies. Uzņēmēji neviens ar vārdu šurp nevilk, mums pirms tam bija saruna, protams, ka uzņēmējs pats bija iensētāks arī ātrāk, ka noslēgt līgumu, lai varētu gatavoties šī projekta realizācija. Un zinot, ka arī plānošanas periods nav bezgalīgs, protams, kad mēs ejam uz priekšu, lai mēs šos projekts realizētu. Tad tāpēc mēs to neparakstījām pavasarī, ja tas uzņēmējs ir tik gatavs bez garantijām. Ko tu mēs tagad? Jūlijs ir. Cik tev vairs ir palicis tas periods, kurā var kaut ko darīt laukā? Tāpēc, kad šīm mirklī ir pēdējie dokumenti un viss ir pilnīgi skaidri attiecībā pret cetu, un šī ir pēdējais lūgums un pēdējiem precizējumiem. Tāpēc arī pavasarī, ka vēl nekādas šādas skaidrības nebija, arī līgums netika parakstīts. Jā, man ir jautājums arī par lielo, jo kurš mēs tur termiņu esam pagarinājuši. Termiņu pagarinājuši lielo ielā? Jā. Tad ir jānodod, cik ilgi mēs vilksim garumā to lielo ielu. Tas arī ir uzņēmēja labas gribas žests vai pašvaldības labas gribas žests? Es nezinu, es, protams, to noskaidrošu, bet man tur nekādas informācijas, kad kaut kas ārpus... Tur jau nekas nenotiek, Mārķis. Ļoti maz tur. Nu,
Labi, es uzaicināšu uzņēmēju papasīt, bet man šobrīd nekāds signāls par to, ka tur kaut kas īsti nav vajadzos. Kurš no pašvaldības speciālistiem papasīt projektu, kurš atbildīgs? Ar lielo ielu ir Ginta Epštēm un Līnās Boniņš. Teikt, ka nodies vadītāji tiem papmieriem, ja tu tur nesakolīgi. Informācija par to, ka kaut kas neiet atbalst uz grafikam Labi, paldies, lai lēmu, lai ir kādi jautājumi, nav? Nav, es tik domāju, ka sakarā to, ka mums tiešām mums jau divas ielas, kas iesākts ir pilsētā, mums nav pabeigstīts galam, mēs jau ņemam trešo, un atkal nav budžeti, ņemam līdzekus, es no tevi, cik daudz māri tajā pašā laikā, tā? Ok, nu, varbūt es nav tik daudz, bet tajā pašā laikā, tā kā mēs lūdzam daudz par ģimeni, kaut kādu naudību pabalstam, bērniem, piedināšiem, mums nav naudas, jā. Es vēl man jautājumā atturēšu. Var atturēties, deputātam ir tādas tiesības balsot par pretoju atturēties, bet tad, lai klausīties, tad jau ir līdz, ka es ziņoju, ka no pašvaldības budžeta nekāda nav šobrīd netiek ņemt, tas ir garantija gadījumā, ja netiks iedots finansējums un kredītas neatiecināmām izmaksām. Šobrīd salēdzināt ar kaut kādā priekšlikumiem par daudzpēram ģimenēm absolūti nekorekti. Lūdzu. Es atvaru līdz, Māri, tad tā gadījumā lēmums ir nekorekts, ka mēs garantējam neatiecināmās izmaksas no pašvaldības budžeta, un vārdus mēs apgalvojam, ka tas neskar pašvaldības budžeti. Ja CPLA nodrošinās gadījumā, tātad pieļauta valsts kasi neaizdos, vai pašvaldībai nebūs iespēja aizņemties, tātad kur ir garantija? Garantija tikai pašvaldības budžeta, un tad nesakam, ka tas neskar. Šīnī gadā 19. visticamā, ka nē, ja ir avārs un ja ir attiecināmā izmaksām, jā, bet ne jau tur ir par 3 gadu periodu. Šī garantija, tātad ceplai, un šīnī mirklī Kalniņa apgalvums par to, ka tiek ņemt nav no pašvaldības budžeta, neatbūst taisnība. Tātad tad jums šāds lēmums, kam tam es... Jūs varat balsot arī pret, jums ir tādies. Tā jau man izvēle, protams, balsot par vai pret, bet es domāju, ka nevajag cilvēkiem stāstīt to, kas nav. Kāpēc mēs pieņemam šādu lēmumu, ka mēs garantējam no pašvaldības budžeta? Tad nevajag... Jūs varat paprasīt ministra kabinetā, kāpēc šāds uzstādīt? Tā jau nav mans darīšana, tā ir domas priekšsēdētā kompetence, tā jau tāda ministra kabinetā, ne jau mans tas jābūt. Tāpēc, ka man kompetence, tāpēc es sagatavos lēmumu, ka tu neatdos taisnībai, to, ko jūs teicāt, jā. Kāpēc mēs summu neviņam taisnībai? Paldies, tā vēlā jautājumā. Mums ir norādīts iepriekšējā lēmumā, un šāds mēs jau precizētu papildināts ar ko. Un tas būtu ļoti sarežģīti šeit norādīt naudas summu. Nu, tad šie ir otrā reize, kad par to runāju, ka mēs pieņemam lēmumu, kurā nav naudas summu. Mēs garantējam pašvaldības budžetā līdzekļus. Mēs neuzrakstām nevienu rindiņu, cik tas pašvaldībai maksā. Otrs kundze, tātad vēlamies piekrēs, tātad būs izlasiet lēmu projektu nosaukumu, kur ir rakstīts, ka tie ir grozījumi pamatā lēmumā, arī viss šīs summas ir tāda interesa, ir pieejams arī pamat lēmums, kur šīs viss summas ir redzams. Protams, ka man ir interesa. Nu, tas... Loģiski, kuram ir interesa tas, kas lemj un kas domā par to, kur tērēs un kāpēc tērēs naudu? Loģisks jautājums. Loģiski. Ja tas ir ļoti sarežģīti, protams, nevajag norādīt veseli, divas rindas būs jāpierakst. Paldies. Lūdzu. Jā, tad mērā kā lūdzu balsēt, kurš par? Paldies, pret. Viens pret, atturās, divi atturās. Paldies, lai mums pieņemsim, tad to paziņojam, ka tā par sevi, bet paldies. Man drugi par to.